Gultne, nosēta asiem oļiem, vilnīju šņirbā pasāpušās zvaigznes. Vēlos, vai šis nekad nebeidzas, tu saki, un ienirst ūdens akumā pamatot valodu. Upe mūs tomēr apmāja, kailē ķermeņi, ievilina lamatās, vīgās straumes ritumu, to iztvaikojot par pilnmēnesi dūmaku, kas šonakt mēmi uzgūst Alpiem. Augstā kalnā, starp koku vainagiem, nometnēja trīs ugunskurs. Kims, kādam stāst var pasaules līdzsvaru, ko šais dienās esot pārlieku viegli izšūpot. Viņa vasara pagājusi strādājot vietnamiešu restorānā Francijā, un tagad viņš jau iemanījies žonglēt ar sešām bumbiņām. Tu izskaties pēc nāres, melniem vizuļojošiem matiem, kā savvaļas saknēm ķerstīgām, ūdens vāsītēm atsvēg kaulu iedobēs, meža melnumā dūdo ūpis. Baltais dzejas slams. Sapratāt?